iesaistīt Ikšķilas vidusskolas jauniešus, ziedot Patversmei Ulubele. Labi, ka dzīvnieku Ulubelē var uzturēties neierobežotu laiku. Katrs iespēja robežās tur tiek aprūpēts, tur ārstē slimos un galvenais nevienu neiemidzina, ja vien tam nav objektīvi iemesli. Nezinu, kādam jābūt cilvēkam, lai to visu redzot paliktu vienaldzīgs. Pati kopš rudens esmu Ulubeles brīvprātīgā, un kad vien iespējams braucu staigāt ar suņiem. Ziemassvētkos saslim mans kaķis. Mums miks bija jāiemidzina. Varbūt tas pamudināja manī ierosināt organizēt šo akciju. Pastāstīju par ideju meitenēm no žurnālistikas pulciņa, un tā mēs realizējām. Manuprāt, ja cilvēkam nav grūti palīdzēt dzīvniekiem, tāpēc, ja nelauž kaulus, tad nav iemesls nepalīdzēt. Es domāju, ka palīdzēt vispār ir forši un jauki, jo īpaši vajadzīgs tas ar dzīvniekiem. Es domāju, ka vajag palīdzēt Ulubeles iemītniekiem, jo dzīvnieki nevar par sevi parūpēties. Visi ir pelnījuši mājas. Manuprāt, ulubeliešiem ir jāpalīdz, jo arī suņi un kaķi ir pelnījuši mīlestību un rūpes no cilvēku puses. Es domāju, ka vajag palīdzēt iemītniekiem, jo viņi ir mūsu draugi un viņi ir bijuši uz zemes pat nedaudz ilgāk par mums. Es domāju, ka vajadzētu palīdzēt, jo ir jauki, ka tu kādu iepriecini un dari viņu laimīgu. Mums, ikšķiliešiem, ar vārdu Ulubele pirmkārt asociējas mūsu novadnieces Noras Ikstenes pasakas par Ulubeli, kuros rakstniece ar dziļu mīlestību stāsta par mūsu dzimto Ikšķili, apvijot to ar burvīgām teiksmām, mītiskiem tēliem un pāri tam visam skaidri jaušam patiesas mīlestības plīvuru. Es novēlu visiem Patversmes suņiem un kaķiem, lai viņi tiek pie labām, siltām un jaukām mājām. Lai dzīves apstākļi būtu pēc iespējas labāki un lai cilvēki viņiem palīdzētu. Lai visi kaķi atrod sev ļoti jaukus un gādīgus saimniekus, kas par tiem rūpētos. Es gribētu, lai viņi atrod savus siltus un jaukus mājas. Novēlu, lai viņi vienmēr atrod savu saimnieku. Es novēlētu, lai viņi atrod beidzot savus īstos saimniekus, lai viņi viņus mīlētu un būtu vienmēr priecīgi. Es novēlu visiem Ulubeles iemītniekiem atrast saimniekus un justies droši. Man gribētos, lai viņiem visiem ir labas mājas un viņiem visiem labi klājas.